Ja brīvdienas stuvojas, tad arī nedaudz ilgāk var palikt nomodā. Un aizvadītās nedēļas ceturtdienā ļoti spilgti debesīs iekrāsojās sudrabainie mākoņi un arī vakar no dažādām Latvijas vietām ir ienākušas fotogrāfijas un varam redzēt šos te sudrabainos mākoņus. Ļoti krāšņi tie ir bijuši arī šajā naktī un tie ir līdzīgi spalvu mākoņiem, taču atrodas augstāk un iekrāsojas tādos bālos un nedaudz zilganos toņos. Bet tā lieta ir tāda, ka visbiežāk šos mākoņus var novērot no jūnija vidus līdz jūlija vidum. Tā kā pēdējais brīdis. Ir jau pāri pusē. Ir jau pāri pusē, bet nu tiešām šovakar ļoti ļoti krāšņi tie ir bijuši. Un noteikti, ka vēl kādu vakaru tos varēs redzēt, bet diemžēl kad tos varēs redzēt, to prognozēt nevar. Ir vienkārši jāskatās debesis. Nu, pēc gada noteikti. Pēc gada vasarā noteikti, bet šajā rītā skaidri zinām, ka nu jau kļūst arvien siltāks. Un zinām arī to, ka šodien gaiss Latvijā iesils līdz +21, +26 grādiem. Vietām galvenokārt Latvijas austrumos ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet debesīs būs arī gana daudz saulaino brīžu. Putīs lēns līdz mērens vējš, diena tātad vasarīgi silta, bet ir jārēķinās austrumos arī īslaicīgiem nokrišņiem. Rīgā savukārt laiks būs lielākoties sauss un gaiss iesils līdz +22, +24 grādiem, bet nu arī plašāk par gaidāmajām brīvdienām. Gan sestdien, gan arī svētdien Latvijā ir gaidāms īslaicīgs lietus, tas skars atsevišķas Latvijas vietas. Pastāv iespēja, ka šur tur izveidosies arī pa kādam negaisa mākonim. Naktis būs samārā dzestras, daudz viet +13, +15 grādi, bet dienas gaišajās stundās gaisa iesils līdz +20, +25, vietām 26 grādiem. Un noslēgumā arī par ūdens temperatūru. Vēl aizvien visdzestrākais ūdens ir Kurzemē, Līča piekrastē. Tur šajā rītā tikai +7, +13 grādi. Pārējā piekrastē ūdens temperatūra no +15 līdz +22 grādiem, bet upēs un ezeros ūdens iesils līdz +17, +25 grādiem.